Esmu Gunārs Pūce. Esmu no Baldonas. Pagaidz, stop. Tev miķis ir. Te? Vībā ziņārā. Ā, puisa? Jā, jā, jā. Galvai. Dobos numur 2. Ko vēl? Ko es vēl stāstu? Nopietni. Labi, pieris, nu tad esi Gunārs no Baldonas. Jā. Nu, labs jautājums. Tu jautā? nu. Šito vajadzēja saskaņot, jāizdomā. Nu, viennozīmīgi tas ir baiga labi, tāpēc, ka... Nezinu, kāpēc. Nu, saku, man nav ko teikt. Nu, viss jā. Es saku, ar manīm interviju. Gunārs Pūce no Baldonas. Esmu Gunārs Pūce no Baldonas. Redzēsim. Tā, tu pļušku spēlē? Ar tavēju. Tā ir stark. Pļušku. Jā. Ir okei. Okay. Uzlūk jaunu gauiņu. Ir labi. Jā, bet tas grib pajautāt to, ko man. Man nekas nenāk prātā, sorry. Es tikai pēcēju. Kāpēc? Paldies. Lūdzu.